Re, viss ēters ir te. 1984. Bet tas nav romāns un, iespējams, nekā antiutopiska vai apokaliptiska tajā arī nav, bet saulainas bērnības atmiņas. Jā, tādas jaunajā singlā uzbūrši projekta Polar Pilots mūziķi Lauris Valters un Rēnis Briģis. Un viņš šorīt rīt panorāmas studijā. Labrīt! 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 Pirmo reizi šādā sastāvā, cik es saprotu, uz rīt panorāmas. Šādā sastāvā pirmo reizi. Tieši tā. Jā. Kāpēc Polar Pilots? Es zinu, ka Laurim pašam ir entie formāti, ņemot vērā kā komponistam vēl un muzicēt tur un šur, nu tomēr dvēsele prasījās pēc vēl, kā tādu. Reāli dvēselē prasījās pēc kaut kā tādu, un mēs ar Reini esam ļoti sen pazīstam jau kā mūziķi. Un tad, kopš 84. Jā, un tad sanāca, ka es teicu Reini, hei, varbūt ir kaut ko mēs varam forši padarīt kopā kaut kādā citā virzienā. Tāpat kā šī dziesma ir par bērnību un tās šķietamajām atmiņām, tāpat arī Laurim Polar Pilots bija kaut kāds tāds neizsapņots sapnis, ka tieši polārie piloti. Un pirms vēl es darīju visu, es gribēju polārie piloti kaut ko. Tā kā tas ir tajā vadlīnijā. Mēs jau pamazām sākam redzēt arī šo klipu no 1984 fonā. Īstenībā pirms tam bija divi citi singli, un šis ir trešais. Tā ir tāda loģiska sekvence, tāda izaugsma attīstība. Jūs ejat chronoloģiski iekšā vēsturē, vai tur nav nekādas saistības starp visiem trijiem? Liela saistība. Šis bija neizbēgams tā kā turpinājums, jo mūsu koncepts ir... Mums abiem patīk ļoti 80. Gadu mūzika. Varbūt tāpēc, ka bērnības nostaļģijas, un mēs bijām mazi un dzirdējām Raimondu Paulu platēs vai kā. Bet šis aug tikai dziļāk 80. Iekšā. Ja jūs paklausīties pirmos divus singlus, viņi nav tekstuāli par 80. Bet viņi ir ļoti sajūtās. Un šis jau ir tā kā... Mēs stāstam, ko mēs atceramies. Te ir ļoti labs vizuālais materiāls, bet paraksturojiet to gadu, tos laikus. Labi, tas ir dzimšanas gads, Lauris, saprot jums. Bet nu, mēs visi vairāk vai mazāk ap to laiku esam dzimuši. Tās pirmo gadu atmiņas varbūt nav tik spilgtas, bet droši vien nu, tās zināšanas par to laiku ir gan spilgtas un varbūt arī romantizētas. Kas tad notika uz ielām, mājās, dzīvokļos? Tās atmiņas, protams, ir nevis no 84. Vairāk, bet manā gadījumā nav tāda 88. 89. Nu, tad laiks dārziņā, tie arī agrie rīti, atceros, ka tās zeķu bigs bija jāvalk, jā, tās arī brūnās un viss kaut kas tāds. Un, protams, kā arī dziesmā pieminētas, tur žiguļi, moskviči un tās tā laika mašīnas un lielie autobusi. Atceros, kad es no saldu dzimis brocēju no saudzes, kādreiz atbraucu uz Rīgu, un tad tie Ikarus autobusi, kuram pa vidu vēl bija tās savienojuma vietas, ka griezās un skaties. Jā, un tā. Dūmu mutuli, ko nevar aizviest, ne, kas ir tūl stāvējis Ikarus arī. Un, protams, tā laika mūzika. Nu, es atceros, ļoti spilgti atceros, ka man aizveda, mēs ar tēti kopā bijām uz rokoperu Lāčplēs. Mēs bijām, jā, un es atceros, iegāju tādā lielā zālē, un tur tik daudz cilvēku, un tas viss notikās. Un tās ir tās, jā, emocijas. Tev jau droši vien Reina līdzīga, ne? Es esmu varbūt divus gadus vecāks, bet man arī bija spilgts atmiņas par to, ka Alūksnē māte teica, neejam gastronomā, tur nekā nav. Un es saku, kā veikalā, var nekas nebūt, mums ieja iekšā veikalā. Un skatos, ir tikai tu šonka piramīdās, jā, un kas cits vairāk nav. Un tad tu saprati, ka tā tas strādā. Nedaudz ar vizualizāciju un arī ar skaņu dzeli. Paglausamies, jā, klipu kā. Pamatīgi darbs pie vizuālā materiāla savākšanas. Valds Rinalds Bergmanis, ja es varu klikt jā. Autors. Jā. Reini pastāst, kā tu atradi viņu. Ideja bija tāda, ka vismā jau ļoti vienkārši savācu, cik vien varēju atrast nu, kaut ko vizuāli YouTube par to, ko mēs dziedam, tik savācu un Rinalds salika kopā. Tā kā... Bet tas tomēr diezgan rūpīgs kolekcionāra darbs. Tas nav tā kā ar dronu pārlidot pļavai, nostriet, ka to paliekāt pa kādas jaunbūvas jumtas. Nu, nekā personiski, protams. Visi sakritības ir nejaušas. Bet tāds uz arhīviem. Jā, nu, savāca, bet interesants darbs ir paskatīties, vai ne? Protams. Par kolekcionēšanu runājot, trīs singli gatavi, uz ko tas ved? Nu, parasti mēs jautājumu uzņēmu, vai tas ved uz albumu? Cik tālu ir tas sapnis par albumu?
Mēs ar Aini tieši par to runājām nesen, kad nu, mums apstījām, ka mums materiāls tiešām tuvojās jau 10 dziesmām. Un tas laikam ved pie tā, ka kaut kas tas viss ir jāiesaiņo arī kaut kādā. Un īstenībā mums kā projektam, kuram ir vēl tā 80. Gadu mūzika tik tuvu, nu tad varbūt pat vinila platē, ne? Vai ne, vai lentā. Ja tas ir lentā, vai nu kas kaut kas tas. Būtu pa, jau pa, pagru. nu tā. Tā kā noteikti, noteikti piepildās, paldies, lai 80. Salbme ved cauri arī pie līdzīgām citām dziesmām. Paldies, Karolīna. Paldies. Paldies. Lauris Valters un Reins Briģis, jeb Polar Pilots šorīt rīt panorāmas studijā.